Viens no karstākajiem ziņu tematiem šajā nedēļā gan Latvijā, gan ārvalstīs ir Lielbritānijas iespējamā izstāšanās no Eiropas Savienības, un par to arī šajā sestdienā raidījumā Nedēļa Latvijā. Ielūkosimies arī Cēsu kauju rekonstrukcijā, kā arī Ogrē uzstādīts Latvijā pirmais publiskais velosipēdistu skaitītājs. Un norisinājies arī šī gada otrais un noslēdzošais dabas koncertzāles pasākums, kurā pasniegt arī Natura 2000 balva. Nedēļa Latvijā jau šovakar pulksten 21. Pieslēdzies kanālam RTV.